Šajā brīdī mēs pievēršamies kādai aktualitātei, kas ir tāda kalendāra, varētu tāpat teikt, bet ne tikai. Jā, šajā nedēļā apritējušas 100 dienas kopš Krišāņa Kariņa jaunās valdības darbu sākšanas, un tā ir iespēja pārlūkot valdības un arī atsevišķu nozaru darbā paveikto un nepaveikto. Tieslietu ministre Inese Lībiņa-Egnere uzsākot darbu vēlējās stiprināt tiesu varas neatkarību un tiesiskumu, arī veicināt starptautiska regulējuma izveidošanu, lai varētu Krieviju saukt pie atbildības par pastrādātajiem noziegumiem Ukrainā. Un šorīt ministre ir mūsu studijā. Labrīt. Labrīt. Mēs labprāt sāktu tiešām ar Ukrainas jautājumu pirms dažām dienām starptautiskajā tieslietu ministru sanāksmē Londonā. Valsts pauda atbalstu Krievijas kara noziegumu izmeklēšanai Ukrainā. Kāds būtu jūsu vērtējums, cik sekmīgi tie soļi, kas līdz šim ir spērti tieši starptautisko regulējumu veidojot, ir un cik tas ceļš tomēr grambaināks nekā tam vajadzētu būt? Nu, jāteic, cik tiešām, ka tā starptautiskā regulējuma tēma ir tas vissvarīgākais. Mēs pēc būtības nebijām gatavi, ka kāda no drošības padomes dalībvalstīm varētu tik ļoti pārkāpt vispār pieņemtos principus, un pēc būtības mēs redzam, ka tieši regulējums iztrūks. Tāpēc tas mazais solītis, ko katru reizi spēr starptautiskā sabiedrība, gan Eiropas Savienības ietvaros, gan šajā konferencē mēs bijām 40 valstis, kuras ir parakstījušas Romas statūtus par starptautiskās krimināltiesas jurisdikciju. Tas ir ļoti, ļoti nozīmīgi. Bet, protams, ka mums kā Baltijas valstīm, arī Polijai, mēs esam tie karognesēji. Mēs esam gatavi iet daudz ātrāk, daudz noteiktāk. Mūsos ieklausās, bet jā, starptautiskā regulējuma tāda izveida un pieņemšana prasa laiku. Protams, daudz ir minēts šis arguments, ka būtu jāveido speciāls tribunāls. Kā jūs saredzat šo tribunālu veidošanas iespējamību? Teiksim, tas termiņš, tā formālā puse tiek uzsvērts, ka tas nav ātri, tas prasīs laiku. Jā, kas ir tas, ko jūs akcentētu šajā sakarā? Latvija iestājas par šādu īpašu starptautisku tribunālu izveidi tieši tāpēc, ka Romas starptautiskā krimināltiesa nevar iztiesāt agresijas noziegumu, kas pēc būtības ir visu to turpmāko noziegumu pamatā. Tieši šis agresijas akts pret neatkarīgu Ukrainas valsti, ko Krievija un Putins īsteno. Starptautiskā krimināltiesa var iztiesāt noziedzīgas nodarījumus, ko katrs konkrētais cilvēks ir pastrādājis. 72 tūkstoši epizodes tādas šobrīd ir jau apkopotas, kā to šajā sanāksmē ziņoja Ukrainas ģenerālprokurors. Mēs uzskatām, ka ANO ietvaros būtu nepieciešams tāds īpašs tribunāls, un viņi arī varētu līdzās pastāvēt ļoti labu starptautisko krimināltiesu. Un mēs tiešām daram visu, lai pārliecinātu pārējos un šādu tribunālu varētu izveidot, bet tas, protams, arī dzen paņems laiku. Bet kādas varētu būt esošo tiesu instanču vai jaunveidojumā potenciāli tribunāli iespējas tiešām reāli tiesiskumu aizstāvot pie atbildības saukt arī atbildīgos? Ja pat Hāgas tribunālam, kurš izsniedz aresta orderi vienam cilvēkam, kāds cits tam pietuvināts cilvēks var draudēt ar virskaņas raķeti noslaucīt? To, ka tiesiskuma dzirna smaļi lēni, bet pamatīgi, es domāju, to mēs varam attiecināt arī uz šiem starptautiskiem tribunāliem. Jo, ja mēs atskatāmies vēsturē, tad šādi starptautiskie tribunāli visbeidzot tomēr nonāk arī dzen pie tām visaugstākajām politiski atbildīgajām amatpersonām. Un neviens jau no tā īsti paglābties nevar. Līdz ar to es nākotnē raugoties, esmu pilnīgi droši, ka mēs to panāksim. To, ka mēs to gribam ātrāk, tas ir skaidrs, un mēs kā Baltijas valsts, kā jūs teicat, esam tie karognesēji, kas tā kā iedrošina pārējos virzīties ātrāk, bet jāteic, jā, mūsu apkārtējās valstis to dara mazliet uzmanīgāk, kas arī dzen ir labi. Bet izdodas to ledu drusku pakausēt? Jā, noteikti. Jā, noteikti. Ja mēs paraugamies, kaut vai jo dažus mēnešus atpakaļ, tad likās, ka iet pavisam lēni. Šobrīd, tomēr mēs kustamies. Šis arestorders arī dzen ir simbolisks, protams, solis, bet ļoti liels simbolisks solis. Un tur par pamatu ir tieši ņemti tie pierādījumi, ko Krievija noziedzīgi deportē Ukrainas bērnus, šo 16 tūkstošus bērnus. Tātad ir atrasts juridiskais pamatojums, lai tieši Vladimiram Putinam, kurš ir šo noziedzīgo lēmumu pieņēmējs un izdevējs, inkriminētu tieši šo epizodi bērnu tiesību pārkāpumu. Kā jūs sacījāt, mēs nebijām gatavi, ka kāda no drošības padomes dalībvalstīm var tik būtiski pārkāpt starptautiskas vienošanās, bet es nezinu, vai tas ir kādu vienošanos neievērošanu, vai tas ir kaut kāds cits kapacitātes trūkums. Ja par tiesisko nihilismu mūsu pašmājās runājam, tad pietiek ar tādiem piemēriem pašmājās viens gadījums Rudolfs Mironī, kas joprojām nav izpildījis tiesas spriedumu. Un nodevis Aivara Lembergā lietā arestēto mantu
NVA pārvaldījumā, nu, tad kā tas vispār var būt, ņemot vairāk, ka ir tiesa, ir lēmums, ir viss izskatīts un, nu, nezinu, kā to saukt? Tas ir garš stāsts no 2007. Gada, un tik tiešām Latvijā īsti arī pat nav bijis izstrādāts regulējums, ko, ja šādu nolēmumu nepilda darīt. Es esmu to mantojusi un šobrīd uzdevusi visīsākajā laikā tādu pilnvērtīgu regulējumu gan šim gadījumam, gan citiem, kad valsts pārvaldībā būtu jānonāk šādai mantai, kā to pārvaldīt. Bet konkrēto tiesas procesu es nevaru komentēt. Tas šobrīd ir aktīvā iztiesāšanas fāzē. Līdz ar to es kā tieslietu ministre šo konkrēto jautājumu nevaru komentēt. Bet tas ir jūsu viedoklis droši vien par to, kā tas var tā veidoties. Nu, kāds ir iespējams, ka tas tā notiek? Nu, ar ko tas, ar kuros posmos kaut kas katastrofāli nestrādā? Nu, tā gribas veicēt. Nu, redzēt, katra šāda tiesvedība paver arī tādus pilnīgi jauns aspekts, kas iepriekš nav bijuši, un regulējums vienmēr ir jāpilnveido. Līdz ar to šeit es redzu nepadarīto darbu nu, iepriekšējo ministru laikā, kaut kādā ziņā, kas nu, tagad ir jāpilnveido. Cik ilgā laikā šo pilnveidu var veikt, lai valsts tiešām pārņem šos īpašumus, kuri Meroni kungam nodot savu laiku? Un tagad es ceru, ka šī īpašuma vēl ir pārņemama. Es no savas puses man nav pilnas informācijas. Kad šis regulējums būs, tad mēs arī varēsim lūkot, kas ar šiem īpašumiem ir noticis un vai tik tiešām ir ko pārņemt. Kā jūs teicu par detaļām, šobrīd es nevaru komentēt. Ja izrādās, ka tiešām varbūt ir ko pārņemt, bet ir krietni mazāk vai nu, pat nav ko pārņemt, nākamie soļi. Ko valsts darīs, kā vērsīsies pret Meroni, tad nākamajā instancē. Tie jau atkal būs tiesība aizsardzības iestāžu nākamie soļi, ko darīt šādā situācijā. Izejot. Jautājums, cik tie, nu, cik tā dūra tad ir? Stingra vai cik sasniedzama? Krimināla procesā ir noteikts, ka par tiesas nolēmumu neizpildi arī zin ir krimināla atbildība. Tā ir tā vislielākā dūra. Un tos var krāt droši vien diezgan daudz. Par pietikt ar vienu, nevajadzētu krāt. Labi, tas atcīm redzot cilvēks tev. Plaša tēma, protams, tur varētu vēl ilgi iedziļināties, bet vēl viens aktuāls tēmats vienmēr ir bijis, jo projām ir, protams, tiesu sistēmas cilvēku resursu kvalitāte. Mēs zinām šo te vienotā jurista eksāmena zemos rezultātus. Vai Tieslietu ministrijai arī par šo ir kas sakāms, vai jūs drīzāk teiktu, ka tā ir izglītības joma un tas mūs tik ļoti neskar? Nē, nē, kā reiz šo vienoto jurista eksāmenu to administrē Tieslietu ministrija un tā tam arī būtu jābūt, jo tā ir tā speciālā kvalifikācija tieši jurista amatam, un es tiešām šai jomai likšu nu, tādu ļoti lielu uzsvaru no Tieslietu ministrijas puses, kā to vēl pilnveidot. Šobrīd norit apelācijas process, līdz 20. martam varēja iesniegt tātad šīs apelācijas sūdzības par eksāmenu rezultātiem. 52 pretendenti tādas ir iesnieguši, dažas ir izskatītas, lielākā daļa vēl nav izskatītas. Līdz ar to mēs sagaidīsim gala rezultātus, lai redzētu, bet tas Viss šokējošākais ir, ka no visām augstskolām, kuras piedāvā jurista kvalifikāciju, tikai divu augstskolu absolvējošie varēja nokārtot eksāmenu. Un arī citas augstskolas, tostarp tādas, kuras piedāvā valsts budžeta vietas juridiskajā izglītībā, pat nu, neviens nav nokārtojis šo eksāmenu. Līdz ar to te būtu jāraugās nevien uz konkrēto studējošo jautājumu, bet arī uz pašām augstskolām, uz to, ka šīs augstskolas ir akreditētas un sasaistīta eksāmena rezultāts ar akreditāciju. Tas ir tāds garāks posms, kā mums kopā ar izglītības ministru šis jautājums ir jārisina, jo mēs visi esam ieinteresēti tāpat, kā mēs saprotam, ka medicīnā ir jābūt ārstam, kurš ļoti labi zina savu darbu. Arī tiesību zinātnē jurists, tiesnesis, advokāts, prokurors, mēs sagaidām, ka tie ir augstas raudzes profesionāļi un tādi, kuri ir tik tiešām mācījušies, spēj nokārtot eksāmenu. Līdz ar to mums nevar būt nekādas atlaides. Vai to sauli, līdzībās runājot, ievest šajā laukā, tad Tieslietu akadēmijas izveidošana varētu palīdzēt? Tieslietu akadēmija jau ir solis tālāk. Tieslietu akadēmija ir pilnveida tiem, kuri jau ir nonākuši vai kandidē uz konkrēto amatu. Tie būs tiesneši palīgi, tiesneši, prokurori. Vispārējā izglītība augstākā tas nozīmē, tieši, lai būvētu vēl tās papildu zināšanas, bet jurista kvalifikācija ir tas, ka tu esi ieguvis šo pamatu izglītību, ka tu var pretendēt uz amatu. Un arī tur nu, nevarētu būt tā, ka izdod diplomu, kur var pakarināt uz nagliņas, kuram pamatā nav iekšā zināšana. Tā tas nedrīkst tāda būt.
Bet, principā, tas ir arī signāls, ka mēs šobrīd varam vienkārši apšaudīt, piemēram, to programmu kvalitāti. Jo skaidrs, nu, ka viens ir individs, tas kā viņš to apgūst, bet jautājums par pašām programmām. Vai tas tiks pētīts, vai tur tiks meklētīt? Augstskolas ir akreditētas, tā kā pēc būtības programmas arī ir vērtītas un atzītas par labu esam. Bet kaut kas šajā procesā tomēr nenostrādā. Un divi gadi eksāmeni ir noritējuši, varbūt tas ir vēl par īsu periods, lai vērtētu, jo akreditācija ir 6 gadu periodā, kur piešķir augstskolām, bet mēs noteikti sasaistīsim šos jautājumus. Un sarunas noslēgumā vēl viens tāds karstā kartupeļa temats, ja tā varētu sacīt, Stambulas konvencija. Nu, neesam joprojām mēs to ratificējuši. Vai tā arī var palikt? Vai kādi soļi tomēr tiek spērti virzīti? Kā tas var virzīt? Ņemot vērā to, cik sabiedrībā šis temats arī pateicoties reliģisko organizāciju iesaistēja no tādas tradicionālās puses un diskursa veicināšana, ko jūs esat nosaukusi par, citēšu, instrumentalizētu dezinformāciju. Nu, es tiešām kā uzskatu, ka šie stereotipi un bubuļi, ja tā varētu teikt, ap šo konvenciju ir vairāk nekā pašā konvencijā ir noteikti. Arī Satversmes tiesa ir skrupulozi vētījusi konvenciju, visus šos stereotipus un pateikusi, ka tajā nav nekā tāda, kas būtu pretrunā mūsu demokrātiskajām vērtībām Satversmei, cieņai pret laulību, cieņai pret ģimeni. Līdz ar to, manuprāt, šiem pretiniekiem gluži vienkārši būtu jāaizlasa konvencija. Konvencija ir pret vardarbību pret sievieti, pret vardarbību ģimenē. Tas ir pašsaprotams lietas, ko mēs katrs aizstāvam un kuras mēs nekad nevēlētos, ka tās sabiedrībā kļūtu pašsaprotams vardarbība pret to, kurš pats sev nevar aizstāvēt. Bet no malas izskatās, ka Latvijas parlaments domā citādi. Es domāju, ka mēs pie tā nonāksim. Latvijai šogad ir prezidentūra Eiropas padomē, tā ir Eiropas padomes konvencija. Es ceru, ka varbūt tad vairāk iedziļināsies pašā konvencijas saturā, nevis tai pasakai ap to. Bet, protams, svarīgi arī tas, ka krimināla likumā Latvijas iekšēji nacionālajos likumos mēs esam darījuši visu, lai vardarbība tiktu novērsta. Tādā izpratnē, protams, ka pati konvencija, manuprāt, būtu tikai tāds nākamais simboliskais.